Liepājas reģionālās slimnīcas kopējā telpa platība ir nepilni 55 tūkstoši kvadrātu metru, no kuriem atjaunojumā platība veido vairāk nekā 22 tūkstoši kvadrātu metru. No 2019. Gada jūnija vienlaicīgi par aptuveni 4,5 miljoniem eiro tiek veikti būvprojekti pirmā kārtā un trešā kārtā paredzētie būvdarbi, piemēram, hemodialīzes un asins sagatavošanas nodaļu, siltummezglu, ārstu kabinetu un ventilācijas kameru pārbūve. Galvenais nosījums no mūsu pasūtītāja jeb Liepājas reģionālās slimnīcas puses bija, lai neapturētu slimnīcas darbību. Tas, kas mums ir atlicis, tas ir vēl telpu apdars darbs, jeb sienu krāsojums, durvis, grīdas segumi. Būvnieku pārstāvs informē, ka būvdarbu laikā nesot radušies kādu sarežģījumu, kas varētu sadārdzināt vai paildzināt darbu izpildi. Tās nodaļas, kurās pašreiz notiek remontdarbi, ir pārceltas uz citu vietu slimnīcā, lai no tā neciestu pacienti. Otrais būvdarbu posms ietver galvenā A korpusa austrumspārnu pārbūvi no 3. Līdz 12. Stāvam. Visus darbus plānots pabeigt līdz 2022. Gadam, un kā informē slimnīcas valdes loceklis Andris Vistiņš, pēc šīs pārbūves medicīnas iestādē būs vairs tikai 15% neatjaunotu telpu. Ņemot vērā, kad tās telpas ir ierobežotā, daudzumā nācās atsevišķām struktūrvienām, tā teikt, saspiesties, bet nu, neskatoties visu to, turpinājām un turpinām sniegt to pakalpojumu arī tādā veidā, kad šaurākās telpās. Iedzīvotāju skaits samazinās, bet ņemot vērā, kad cilvēku dzīvības garums palielinās un cilvēku saslimstība arī nemazinās un viņa paliek sarežģītāka, tā ka, nu, tas tādā ziņā nav tā, ka tiek būvēts un mēs īsti nebūs, kas, teiksim, viņās, teiksim, mitināsies. Teiksim, tādus riskus mēs neskatām. Tāpat šī projekta ietvaros plānots iegādāties arī tādas medicīnas iekārtas kā anestēzijas un video endoskopijas iekārtas operāciju nodaļā, digitālās mamogrāfijas iekārtu un citas. Kopējās projekta izmaksas ir nepilni 17 miljonu eiro, no kuriem lielāko daļu 85% finansē Eiropas reģionālās attīstības fonds. Līva Miezelvis, Piķēvits, TV Kurzeme.